Jautājumijas provinces. Jā, jautājumijas provinces. Labrīt. Jautājums no provinces. Telefona radio raidījums. Mārcis un Dzintris joprojām dzīvo laukos, joprojām nevar palikt vienaldzīgi par svarīgo, kas notiek valstī. Sveiks, Dzintri! Oh, sveiciens no Kuivišiem! Neiztraucēju, kārtībā, varam runāt. Iztraucēju, bet nu, tas ir apmēram tā, ka pamodina, un tu prasa, vai es nepamodināju. Nu, ja jau reiz iztraucēju, nu, tad mēģināsim kaut ko darīt. Labi, iztraucēsim Mārci arī. Sveiks, Mārci! Sveiks, Jurgs! Mēs esam ieviesuši to brīvo telefonu, kur cilvēki var zvanīt un uzdot savus jautājumus, izteikt savus sāpes un dziedāt dziesmas. Zvanu nav daudz. Un visizteiksmīgākais bija tāds, cilvēks piezvanīja un teica, ka lai īpaši siltu paldies, pasakot Dzintrim. Nekādi jautājumi neuzdod, teica paldies. Nu, es, siltu, jā. Jā, es viņam atbildēju, ka labāk saņuhcīts rublis nekā liels paldies, bet nu... Kas ir ar to jādzīvo? Bet kaut ko vajag arī Mārcim. Zin kā latviešiem ir, par viņu arī kaut ko labu teica, ja tikai indīgas piesīt. Nē, tie, kas zvanīs par Mārci, tie vēl ciešās, tie vēl nav gatavi. Mēs, Dzintra, tevi runājām. Man šķiet, ka tu kaut ko pirms tam teici, ka tevi ir pa naudu kaut kas, ko stāstīt šodien. Jā, jā, es pat esmu veicis zināmas matemātiskas aprēķinus. Pirms nedēļas Knaps korupcijas novēršanas apkarošanas birojas piemēroja naudas sodus Latvijas dzelzceļa padomes locekļiem, kuri bija savukārt un nenokontrolējuši un izsnieguši bijušajai padomei lielas kompensācijas. Naudas sots bija katram 200 eiro, un tas par ko bija tas naudas sots? Dzintri, jā. Dzintri, 200 gabalu eiro, nevis 200 tūkstoši eiro. 200 gabalu eiro, un tas objekts, par ko notika sodīšana, bija 450 tūkstoši eiro, kas bija izmaksāti iepriekšējai valdē. Un es tagad... Tas, ko es gribēju pārjautāt. Jā, jā ļoti pareizi piezīme. Un te es gribu, nu, es jūtu, ka Mārcis tā kā irgoties sāk. Tas Mārcis nav pareizi. Īstenībā mums jāsaskata gaišo, par ko jau vairākus gadus tiesību sargājošajās iestādēs ir stāstīts. Galvenais nav soda smagums. Galvenais ir soda nenovēršamība. Jā, mēs varam teikt, ka 200 eiro gabali eiro nav pārāk liels attiecībā pret objektu 450 tūkstoši eiro, bet tas ir nenovēršami sasniedz smērķi, un ir divas lietas labas, kas izriet no tā. Pirmkārt, Langas kungs, nu, viņš ļoti godīgs, un viņš tas padomas priekšsēdētājs tagad, viņš ir teicis, ka jā, viņš piekrīt, sots ir pelnīts, un viņš šo sodu maksās. Cik bieži augsti ierēģi tā ir teikuši? Manuprāt, ļoti reti. Tātad mēs esam jau to kaunināšanas līmeni sasnieguši. Un otra lieta, ja šis ir tāds, nu, kā tiesa praksē, kā viņš sauc precedents, laikam kāds ir, nu, kad ir tāda, apmēram, tā proporcija, un ka sodam jābūt nenovēršamam visos līmeņos. Es to salīdzināju ar bocmaņa ālu. Nu, bocmaņa ālus ir tāds diezgan populārs Kuivišos, gan jau arī citur novados. Bocmaņa ālus maksā eiro 50, ar atlaidēm eiro 20. Ja nozog bocmaņa ālu, tad, nu, pēc šī soda proporcijas par šādu vienu ālu, tad jāmaksā sots 0,7 centi, kas nozīmētu, ka ja tu nosper bocmaņa ālu, tad tev jānosper divi. Lai tikt pie kaut kāda veida norēķina iespējas, jā. Jā, jā, jau, jo tad būs 1,5, un tad jau tas ieripināsies kaut kādā nebūtu normālā proporcijā citādi. Plus pārskaitījuma cena, plus pārskaitījuma cena 36 centi, jā. Tieši tā, bet te mēs redzam pirmo precedentu, kas rada pamatu. Tu domāt arī tam vienkārši, mēs parasti sakam, ir tur lielos blēžus, tur tā un mazos liek cietumā, te mēs redzam skaidru proporciju, cik apmēram pa līdzīgi rakstu naudiskiem noziegumiem vajadzētu sodu maksāt. Un, ja teiksim, būs jāmaksā šis 1 eiro cents par divām pudelēm bocmaņa alus, tad es domāju, tāpat kā Langas kungs, arī, teiksim, Janks, nu, kas aiz veikalu dzīvo, viņš arī piekritīs, ka viņš ir šoreiz kļūdījies un viņš to vienu centu samaksās. Līdz ar to šis dod divas lietas. Augstākie ierēģi sakaunās un labprāt nomaksā, un arī mazie cilvēki jūt apmēram to algoritmu. Kādās proporcijās viņam tad nāksies maksāt sodu, ja reiz kāja vai rociņa būs paslīdējusi. Tā kā galvenais princips, un šeit es ļoti gribu uzteikt knabu, soda nenovēršamība šeit ir skaidri un nepārprotami iezīmēta. Urā, biedri!
es pat lietotu apzīmējumu postulēta. Postulēta, jā. Un pievienojoties Dzintrija absolūti pozitīvai attieksmei, es gribētu teikt, ka nav jau tās lietas kaut kā atrautas. Ja? Kā mēs zinām, Knāps saņēma mantojumā virkni visādi lieta, ar ko viņi skaidrs, ka netika galā, tur visādi taureņi ieraksti, pirši un viss kaut kas tāds. Bet viņi paši ir aizsākuši visu kaut ko. Nu, piemēram, Zmeiča Rauska. Kā viņi dzīvē sauc Zmeiča Rauska? Jurgs palīdz. Mičerevskis. Mičerevskis, jā. Atklāsmi par to, cik bezkaunīgi zaglīga un nelietīga ir organizācija attīstībai un tā un tā. Un tur sekas ir, jā, nekādas, jā. Tas ir, kopumā mums ir iegājis ļoti skaistā, simbiotiskā harmonijā. Viss šis jautājums. Vēl vienreiz un lēnām. Jā. Simbiotiska. Jā. Jo te citi uztraucās tur, ka nu, tas atainojums no tiem Daugavmales protestiem ir bijis tā kā vairāk klaunāda nekā kaut kas reāls un tā. Bet vajadzētu saprast, ja ir klaunu valdība, tad arī ir klaunu opozīcija. Un tiem klāt stāv klaunu Knāps. Mēs viņus apsveicam, atbalstam, Dzintri, es nevarētu pateikt labāk. Mēs esam viņu pusē no paša sākuma. Un klausītāji, jūs arī, tad, ja jūs jūtat vēl kādu pozitīvu piemēru, uz ko norādīt šai kontekstā, nekautrējieties un droši tas tiks iznests līdz pārējai tautai, jo mēs taisni gribam savākt šādas pozitīvi iezīmētus un pamatlīnijas kontūrējošas precedents. Kontūrējošas. Kad tik varētu domāt, ka tu esi ģeogrāfs. Bet tas par to tavu bocmaņu alu, tas nebija precedents. Tas bija tāds tā kā piemērs tikai. Nu jā, tas skaidru un gaišu parādīja to proporciju, ka īsteni arī tur vajag apmierināties. Nav ko čīkstēt. Nu, apmēram tādai vajadzētu būt tais otru proporcijai. Gaunais neizbēgamai. Neizbēg, tieši tā. Pēc šīs proporcijas, protams, arī, teiksim, Aivaram, nu, viņam tad būtu, nu, kaut kādas 15 sutkas jānosēž, nu, teiksim, arī attiecībā. Līdz ar to tagad būs atkal ziepš, jo, nu, viņš ir cipri vairāk nosēdējis, tad būs kaut kāda kompensācija. Un kurš maksās? Kurš maksās to, ko viņš arī... Viņš jau tur ēd trīsreiz dienā vai bet, divreiz. Bet, nu, šie pārējais posmi no uz citu sodu paradigmu, ja ir, vai principu, ir tomēr vienmēr grūti, un nu, tas mums jāpāriet. Es aicinātu piefiksēt to, ka Dzintris tomēr akcentēja ne tik daudz skaitus, cik ne kvantitīvo, bet kvalitatīvo pusi. Nozagīt tādu atbildi. Tieši tā. Nu, cik? Tas jau ir cits jautājums. Es gribētu teikt, ka tas piemērs par 15 sutkām Aivaram, tas man lika tā kā sarosīties, jo tur ir kaut kā tā, ka Saimā viņi vēl nav pieņēmuši to likumu, kas aizliegt viņam ierasties. Ja viņi pēc 15 sutkām izlaiž, viņš tak būs klāt likumu, nav, viņš būs iekšā. Un Saimā kaut kāds ārprāts uzreiz notiks, jo tagad tur viss ir baigi forši, vai ne? Bet tā kā viņš atnāk. Man šķiet, Jurks, tu pašlaik esi iebraucis tēmā, kas daudz cietušajai latviešu tautai nav tik ļoti pazīstam. Proti Saimā tika apsvērsts likumprojekts vecajās tradīcijās. Tik speciāls uztaisīts likumprojekts, lai bojāri nepielaist vēlēšanās, tik uztaisīts speciāls likumprojekts. Alfreds Petrovičam ar tak bija. Jā, un virkni, pie kam daļa no viņiem nelīdzēja. Alfreds Petrovičs ievēlējās Eiropas parlamentā tā kā nočūkstēja, vai ne? Un tieši tāpat nolēma atsevišķi Saeimas prāti, ka vajadzētu uztaisīt tādu likumu, lai Lembergam noņemt iespējas ierasties Saeimā bez uzaicinājuma, jo šādas tiesības līdz šim bija visiem augstākās padomes deputātiem, kuri bija balsojuši par neatkarību, nu kā tādiem Saeimas priekšstāviem. Un ņemot vērā, ka tur uz dažiem koalīcijas beņķiem tas kartona tiesiskums, teiksim, pārsver visu citu, tad nolēma, nu ta pie reizes tava tur tā un šitā. Un tas tika tā kā uzlikts jau kā reāls likumprojekts un ja es pareizi saprotu, viņš tā kā izčūkstēja. Tur pa vidam uzstājās mūsu raidījumā viegli apsmaidītais Didzis Šmits, un viņa uzruna šajā Saeimas sēdē, šajā sakarā, ir vienkārši, kā lai to pasaka, ar sapīkumu, Dzintrija vārdus lietojot, ar sapīkumu jāatzīst labākais. Ar vieglu ne, sapīkumu. Ar vidēju sapīkumu jāatzīst labākais, ko es esmu dzirdējis pa daudz gadiem Saeimā. Vārds deputātam Didzim Šmitam, lūdzu.
Godātie kolēģi, dāmas un kungi, es aicinu šo neapstāties iet tālāk. Man ir priekšlikums, ko mēs varētu vēl iekļaut sarakstā kādu kategoriju, kas varētu, kuriem varētu būt tik liekts apmeklēt Saeimas ēkas. Latviešu sarunu valodā tāds vārds jampampiņš. Es aicinātu šo kategoriju iekļaut, atbilstoši skaidrojušajai vārnīcai, varam jampampiņš ir divējādi nozīme. Viena ir nepatīkams, nesimpātisks cilvēks, un otra ir jocīgs cilvēks, pamuļķis, es citēju. Un varbūt kāds teiks, ka būs sarežģīti šo kategoriju identificēt. Nu, kā mēs noteiksim? Nē, to līdz šis balsojums parādīs. Un man šķiet, ka šī runa bija arī diezgan liels iemesls, kādēļ šo te maigas debilitātes aptvesto likuma projektu, nu, tā kā tomēr nepieņēma. Ja? Saima kļūst interesantāka, knaps kļūst tā kā nedaudz garlaicīgāks. Nē, nu, Saima ir interesanta, nu, tādā seriāla nozīmē, ja? Ka tur šitais to tur precēs, šitais to tur neprecēs, un es pirmdien ieraudzīju Saeimas dienas kārtību, un es sapriecājos, nu, ka beidzot tur iesvaļā. Tātad tur bija ebreju kompensācija jautājums, tur bija Gobzemā virzīšana ētikas komisijā, kuri iepriekš viņam tur bija izteikusi visdziļāko kaut ko tur, un ņemot vērā to spēku samēru, viņš varētu būt arī šīs te sev nosodījumu izsakošās komisijas priekšsēdētājs, un tad tur, protams, bija arī ielikts jautājums par Irēnas kā virzīšanu uz amatu, un es aicinātu tam pievērst uzmanību, tas, kas AMA pēkšņi notiek interesants lietas, bet mani ārkārtīgi sajūsmināja pazīstamā sīkzaglīgā meļa Jura Pūcis ierašanās Latvijas televīzijas ēterā pirmdien, kur viņš rīta panorāmā sāk stāstīt, ka ir šausmīgi, nu, tāda nepatīkama lieta, ka viņam ir zvanījis vai zvanījuši, nu, kaut kā prasījuši balss priekš prezidenta atbalstītās Irēnas kā virzīšanai satversmes tiesneša amatā. Un viņš teica, nu, tas ir viņu pārsteidzis, kā tas tā var būt, ka prezidents zvana tur un grib kaut ko vāc balss. Man te uzreiz tomēr ir sakāmais. Pirmkārt, balsis jebkurā demokrātiskā vai pseidodemokrātiskā sistēmā tiek vāktas ar tām metodēm, kādas tās ir. Tā piemēram, Jurija Pūces atbalstītās valdības ārlietu ministrs Rinkēvičs pirms kādu laika reāli lielījās televīzijā par to, ka viņš vāc balsis. Āno, tiek vāktas balsis, lai Latvijas republika kļūtu par āno locekli. Rinkēvičs tā arī pateica. Mums balsu vēl nepietiek, mēs vēl vācam, tie bija viņu vārdi. Un līdz ar to sašutums, Pūcis sašutums par to, ka tiek vāktas balss līdzīgā demokrātiskā procesā, kur ir kaut kāds balsotāja kvorums, kuriem jābalso par viena konkrēta kandidāta atbalstu, pats par sevi jau ir nožēlojams. Bet šo te ētiskā tiesneša pozu ir ieņēmis sīks, pretīgs, zaglēns un melis, kurš ir tieši tik taisnis kā zirga loks un tieši tik ciets kā svaiga govs kaka. Un viņš atsaka, saprotiet, viņš tas mums tur, neētiski tur kaut ko. Šis pats par sevi ir jau pilnīgs absurds, ar ko nodarbojas cits starpā. Nē, bet es īsti tev redzi, arī atkal tomēr demokrātijas oreola liek mums visiem piekrist tam uzstādījumam, ka arī Pūces kungam, tāpat kā, nu, kādam daudzkārt sodītam Ješkam no Čūskmuižas,
arī ir tiesības izteikt savu viedokli, vai pie veikala sētas, vai televīzijā. Televīzijas zēns vadītājs, kas tur bija programmā, gan varēja teikt, Pūcis kungs, jūs tur pats kaut kādas ziepes ar caurlaidēm un vēl šo to taisījāt, vai jūs un prezidenta, sacīsim, neētiskie soļi ir samērojami vai nav. Bet tas, ka arī Pūcis kungam, kur tu nosauc pa zirga loku un kādos tur vēl sliktos vārdos, viņam jau ir būtībā tiesības teikt arī savu viedokli. Ir, pareizi? Diemžēl ir, jā. Es te gribētu atzīmēt papildus divus punktus. Pirmais ir reāli cilvēciskais. Neatkarīgi no tā, ka Pūce ir sīgs, zaglīgs, pretīgs mēlis. Tātad prezidenta iespējamā iejaukšanās šajā procesā, kur cits starpā nav konstitūcijā balstīt, jo prezidentam nav nekādu funkciju satversmes tieši tiesneša izvirzīšanā, nu, formāli, ja. Tas ir lielā mērā nu, tāds pasākums viņa paša iniciēts vai viņa kancelēs iniciēts. Bet vajadzētu taču saprast pat Pūcēm, ka mēs zinām, ka prezidenta kancelējā ir diezgan daudz sievišķu, kuri savā starpā nesatiek. Un daži no šiem sievišķiem ir sevišķi pretīgu raksturu. Mēs to visu zinām, nevajag izlikties, ka mēs to nezinām. Un šie te visi presē izteiktie mājieni, ka prezidents tur sev pietuvinātus kaut kur tur, atvainojiet, sev pietuvinātus pietuvina, nevis aiztuvina prom pār pa diviem parkiem uz bijušo Oktobra rajona kompartijas to komitejas vietu, kur tagad ir satversmes tiesa. Ja? Viņš viņu nevis pietuvina, bet aiztuvina. Dēļ tam, ka visticamāk tajā kantorī, nu, ir jāievieš kaut kāds balanss, jo tur šo te konfliktējošo personāžu iespējams ir padaudz. Un tajā brīdī, kad Pūcē pēkšņi sāk norādīt, nav pat svarīgi valsts prezidentam vai kam, kurš cenšas ieviešt kārtību savā mājā un drusiņi mazināt spriedzi starp, kā lai tā uzmanīgāk pasaka, padomniecēm. Ja? Tas ir nožēlojami. Tas ir vienkārši nožēlojami. Nožēlosim. Vai mums nevajadzētu tagad klusuma brīdi? Paldies. Tajā reizē ļoti ieskrējušamajais Pūcis kungs arī sarunāja... Vēl citas dumības? Nu, nelietības. Šis iepriekšējais bija dumība. Viņš sarunāja arī nelietības. Es tagad citēšu. Pēc Pūcis vārdiem valdībai ir jānodrošina cilvēku drošība. Runi pa COVID-19 visiem tiem... No tiem, kuriem kaut kā nav gadījies vai negrib, Saeima noraidīja to likuma paketi. Bet valdība tagad, nu, kā saka, tevi izmet pa durīm, tu ielien pārtais logu. Un pēc Pūcis vārdiem valdībai, un tagad uzmanība, valdībai ir jānodrošina cilvēku drošību un jāpieņem lēmumi iedzīvotāju labākajās interesēs, pat ja viņi ieņēmuši, tie iedzīvotājs tulbie, pretēja pozīcija. Tas ir tieši tāpat, kā notika nu, zemes kolektivizācija. Neraugoties uz to, ka tie stulbie zemnieki negribēja kolektivizēt, tika pieņemti lēmumi viņu pašu interesēs. Viņi vienkārši neizprata tekošo momentu. Šeit mēs esam klāt. Neraugoties uz to sīko skatu, ka Pūce ir sīks, melis un zaglēns, viņš ir arī liela kalibra neliets. Viņš aicina uz to pašu, ka lūk, šitie, kuri ir bezgalīgi gudri un tādi un advancēti, ka viņi pieņems lēmumus iedzīvotāju labākajās interesēs, pat ja viņi ir ieņēmuši pretēju pozīciju. Vot te jums ir, mīļie draugi, progresīvās politikas īstā sēja. Paralēli sīkai zakšanai, protams. Jā, bet viņš redz tālāk kā vienkāršā tauta. Jā. Protams. Viņš redz naktī. Kas zinā? Arī, jā, tas ir precīzāk. Un rakstiet vēstules un izsakiet arī savu viedokli cienījumie klausītāji. Jūs nevis rakstiet vēstules, bet zvaniet. Zvaniet, jā. Mūsu brīvo telefonu. Nē, vēstules jau arī drīkst. Pareiz mums gan viena adrese nav īsti pateikt. Vēstules var rakstīt Facebook komentāros, Twitter komentāros, visur mēs apsolamies lasīt. Un esam pat izlasījuši un dažas gatavojām uz atbildēšanu nākamajos raidījumos. Viena lieta ir, ko
cilvēki tā kā nebija gatavi izteikties publiski, bet bija kaut kāda interese par to žogu, jo par to visi runā. Jūs esat dzirdējuši, kas tas par žogu? Jā, jā, jā. Ja tas ir īstais, ir vēl vairāki varianti, kas tas varētu būt, bet es domāju, ka spriests tiek par Latvijas-Baltkrievijas robežu zonas iespējamo vai neiespējamo žogu, kurš, es nezinu, ko ir domājuši tie daži zvanītāji, bet īstenībā žoga situācija arī parāda šo soda vai nu, tādas darbu pabeigtības nenovēršamības principa, ko mēs runājam jau knap gadījumā. Agri vai vēlu, liels vai mazs, sarūsējis vai svaigs, no plastmasas vai tērauda, bet žogs būs. To mums jāielāgo. Tas varbūt nebūs kā mēs savā šaurajā šaurpierībā dažreiz iedomājamies. Nu, rīt uz brokas laiku un kāds tur vēl no ļoti godīgas firmas un tam līdzīgi. Galvenais, un tas ir labi, ka vairākos ietekmīgos valsts spēka struktūru zaros vienlaicīgi ienāk šis princips, gan knabā, gan arī iekšliet ministrijā, jo vai es kaut kā pilnīgi nejauši uzņēmu to toni, bet es nevaru klusēt, mīļie draugi. Jo, ja es kā lasu, teiksim, par Golubevas kundzes teikto, tas ir gan sliktajā avīzē NRA, bet, nu, ja viņi ir melojuši, tad jāsūst tiesā, bet Marija Golubeva stāsta, žoga būniecība būs 22. Gadā, turpināsies 23. Bet žogu eksploatācijā nodosim 24. Gadā. Ja pa šo laiku nomainās Baltkrievijas režīms, un tur iestājas kaut kāds savādāks, un īstenībā, nu, ir uzcelts žogs, bet, nu, tagad vajadzētu draudzēties. Tad iestājas tādu nedaudz politiski, nu, Rinkēvičam vai kādam viņa sekotājam, tad vajadzēs kaut kādā veidā nogludināt šos asumus. Nu, ir demokrātija, a, mums ir žogs, nu, pat uz robežu uzcelts. Nu, kā tad tas tā biedri ir? Dzintri, man ir aizdomas, ka tu šobrīd tajā ģeopolitiskajā prognozēšanā ievirzies apmēram Šveika pirmā sējuma aprakstā, kad viņš pareģoja, kā pirmais karš, nu kā pasaules karš attīstīsies, jo no tavas tā koncepta izriet, ka nu, Baltkrievija iekļausies Polijā un tā turpmāk mums būs tur, kas man šķiet, ka nav gluži tāda 100% prognoze, es teiktu, tur tie varianti varētu es būt arī cits. Es pieņem, ka prognozē, jā, prognozē varbūt daži robi, to man kā lauciniekam ir jāatzīst, bet, nu, krasteniekam, zemē. Krasteniekam. Jā, krasteniekam, zemē metam viņi nav, bet toties ir vēl blakus tām grūtībām īslaicīgajām, kas radušās žoga organizēšanas šajā te ceļā, tur tiec tas CIA brief, tas tā kā nevarot, jo viņam, kas tur esot, vai slikta reputācija, vai nevarot lāgā piegādāt, un tad tur ir vēl kaut kādas problēmas, jo leiši pārpirkuši to žogu, un iespējams, ka no viņiem būs jāpērk atpakaļ pa augstāku cenu, kamēr viss šis penters iet uz riņķi, man ir otrs, par ko arī mēs jau esam sprieduši neformāli, tas ir ziedošanas jautājums, jo lainu kas, bet daudz cietušā Latvijā un Kurzemē īpaši, bet arī citur, gāni jau, ka mājās un bijušo kolhozu vecās noliktavās ir dzeloņdrātas. Un mēs varētu ziedot, es pat paskatījos, ka man daudz nav, bet ir kaut kādi daži, nu, 10 metri apmēram, līdz ar ko mīļie laucinieki, piekrastnieki un tie, kas mežos iekšā, vai jums nav kaut kādas zeloņdrātas, varbūt, ka mēs jautājums no provinces varētu uzņemties zinām organizatorisku šefību, savākt tās sarūsējušās drātes, nu, tad jautājums, kur vest, vai patiešo uz Baltkrievijas robežu, vai pie Golubevas kundzes, kur viņi tur te Gaujas ielā tagad sēž, ja? Tikai nevediet uz kuibižiem, tikai uz kuibižiem nevajag lūdzu, ja? Uz kuibižiem, nē, jā, nu. Dārgo mēs... Dzintri, no, vai es drīkstētu Dzintri tevi drusciņu piebremzēt? Jo tevī runā pozitīvisms, tu vispār esi ļoti pozitīvs cilvēks. Paldies. Un tevi atceras paldies, visādi bieži. Kalibra personāži, kā kopumā ļoti pozitīvu cilvēku. Jā. Bet es tev tagad izstāstīšu ar savu pieredzi, kas ir ziedošana. Ziedošana, ja notiek nu, taustāmā veidā, tiem saņēmējiem neder, jo tur nevar izsludināt iepirkumu. Ziedošana der tikai tad, ja ziedo naudu, un tad tur ģubu, un tad pa to naudu kaut ko iepērk. Un pie iepirkšanas ir komisijas, tur ir bum, trum. Ja tev kaut ko atved, tas
neder ne ierēģiem, ne izpildītājiem. Māsi, tad ir alternatīvs priekšlikums. Uzreiz zemē nemetam, bet nu atstājam viņu drusku tālākā plauktā. Vai nedarētu cita versija? Ja mēs šo žogu definējam kā vēstures vai arhitektūras pieminekli. Ne, kā kulta celtne tā varētu būt. Tur vispār bez PVN iet, bez nodokļiem. Jā, jā bez kaut kādiem drausmīgiem un diskriminējošiem iepirkšanas noteikumiem. Varbūt, ka šitā Nē, varētu. Mēs to varētu kā kulta celtni, nu, tur ņemot vērā vēro ņemamo un paaicinam septiņus konfesiju priekšstāvis, kuri uzliek zīmogu parakstu, tas būs daudz lētāk nekā iepirkums. Jo šī robeža varētu būt šķirtni starp labo un ļauno, piemēram, vai nu kaut kā tā. Nu tāda kaut kāda simbolisma. Simbolisms varētu būt starp skaidro un neskaidro. Bet mēs jau diezgan tālu esam tikuši priekšlikuma apkopošanā. Nu, varbūt, ka vēl palic tikai pats nu, slieksnes, kam pārkāp. Un 29. Gadā gatavs. Kā līgot nolīgos. Es tev teikšu, jau būs gatavs. Jā, nu tad lai iet 30. 30. Beidzas vairākas lielās valsts programmas, tur laikam pa ceļiem un par vēl kaut ko. Nu tad arī pilnīgi loģiski varētu beigties žoga uzstādīšanas priekšdarbi. Par kultu celtnēm runājot, es tā iedomājos varbūt, Tas jau tā kā arī uz kultūras ministriju attiecās, un tur taču ir nacionāli noskaņots ministrs, kurš varētu iegulties tajā žogu būvēšanā, un viņš varētu paņemt to savā valkonī šo te jautājumu. Tu gan ir maza problēma, tu zini, mani īsti nav skaidrs, Mārcis vairāk orientējas taisa duļķainajos politikas ūdeņos, bet mani uztrauca viena ziņa, meklējot Rīgas apriņķa avīzē dažādi jokus, teiks, nu tur ir joku sadaļa, un man kā redaktoru vietas izpildītājiem šotad jāmeklē joki. Es ieskatījos Letas sadaļā izklaide, nu tur visādi pekstiņi, un izklaides sadaļā starp citu ir arī šāda ziņa, ka vienīgie, kuri iebilst atklāti pret kompensāciju izmaksāšanu ebrejiem un attiecīgā likuma pieņemšanu, ir Nacionālā apvienība. Tā tas varētu būt, bet mani ieinteresē, ka Nacionālā apvienība par šo nostāju ir tapusi iekļauta kultūras izklaides un joku sadaļā. Līdz bet to... tas ir dabiski. Tas ir dabiski, Dzentri, jo mēs saņēmām arī šajā laikā ziņu, ka Roberts Zīle, kurš ir atsēdējis tagad trīs pilnus termiņus Eiropā un ka ne ceturtais jau. Pirmdien, viņš... Eiropas viņš parlamentā sēž nekur citur. Tieši tā kā Dzintri tu teici, ka Nacionālās apvienības iniciatīva parādās Letas joku un šobu sadaļā. Roberts Zīle līdz šim arī ir parādījies izklaides sadaļā proti, Viņš vienmēr ir pa jokam nominēts kā premjera kandidāts, un viņš vienmēr ir tajā nu, šovā piedalījies pie kam ar panākumiem. Viņš ir ļoti veiksmīgs šovmens, un mums viņa pietrūks, protams. Jā. Paldies, Robčik, par rūpestiem un pūlēm, lai tev labi ar pensijas... Uzkrāšanu vai tērēšanu? Tas ir jautājums. Nu, ar pensijas tērēšanu. Uzkrāšana nav tik interesanti, lai iet labi ar tērēšanu. Es esmu tavā pusē no paša sākuma. Ņemot vērā mūsu viegli debilizēto tradīciju, ka partijām, kurām nav nekāda cerība uz premjeru, ir jāizvirza premjera kandidāts, nu, pastīsimies, kādus premjera kandidātus mēs pēc mēnešiem 3, 5, 6, 7, 6, 7 izdzirdēsim no nacionālās redzēsim apvienības. No nacionālās apvienības. No šī viedokļa es esmu nedaudz atvieglots, ka viņš vairāk šito muļķi nelaidīs, bet, protams, ir pilnīgi pamatoti, ka ziņas par Nacionālās apvienības politisko pozīciju parādās Letas nu, izklaides sadaļā. Tas ir pamatoti. Leta ir pareizi novērtējis to. Vernim puķom iģoķe tavarišķī. Vai mūsu šodienas galveno problemātika mezgals ir atraisīts? Man šķiet, ka jā. A, kurš nesaprat, nesaprat, nu. Labi, tad nākamā nedēļa izskatās varētu būt interesanti, jo vakar te ir valdība pieņēmusi tos noteikumus par to, ka novembrī tas, kas ir, nav obligāti, būs tomēr obligāti, un var, iespējams, ka mums par to būs ko parunāt, un tad mēs lasīsim uzmanīgi tas izklaides ziņas, kas jauns ar Nacionālo apvienību, būvniecības un kultūras ziņās būs kaut kas jauns par žogiem, un mēs liekam cerības arī uz to ceturtdienu, uz to Saeimas sēdi, kurā tur viskas jā, varētu jā, jauns jā. Notikt. Tur, ne, mēs... tur tad Gobzems varētu parādīties, beidzot visā spožumā, un tam mēs varētu varbūt iepīt arī to, ka, nu, ka vienīgā vieta ārpus mūsu radio, kur izpausties talentīgiem cilvēkiem, ir Saeima, sarakst beigas, nu, jo to absolūti remdeno urīnu, ko dod valdību, to sen vairs neklausās neviens. Nu, kaut kā tā. Labi,
tad aicinām klausītājus zvanīt pa mūsu brīvo telefonu, kur cipari ir redzami visās iespējamās vietās, kur vien jūs varat šito te klausīties. Klausītājs zvana, uzdod jautājumus, mēs krājam jautājumus, sazvanamies nākamā nedēļā un skatīsimies, kas jauns būs noticis un par ko mēs varam atkal parunāt. Pagaidām visu labu! Atā! Kuku!